Tieši cik investori šobrīd vēlas vēja enerģiju attīstīt Kurzemē, klimata un enerģētikas ministrijā nenosauc, bet interesi ir lielāka nekā citos reģionos. Iemesls ir ne tikai vējaināka piekraste, te ir izbūvēta arī 330 kV gaisvedu augstsprieguma elektropārvades līnija, kuras strateģiskais mērķis ir uzņemt arī saražoto vēja enerģiju. Kas ir saņemts pieteikumi uz pieslēgumiem pārvades līnijām? Tad jā, vismaz trešā daļa Latvijas atļaujas ir izsniegta tieši Kurzemē. Lai arī nevienam viens šķiet, ka šobrīd vēja parku projekti ir sasteigti un viss notiek pārāk ātri, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā saka, mēs jau esam nokavējuši. Ka vispār vajadzētu tā kā vairāk vēja saules parkus, mēs sapratām tikai pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Diemžēl mēs rīkojamies pārāk gausi. Diskusija pulcē vairāk nekā 70 dažādu nozaru uzņēmēju, enerģētikas ekspertu un citu interesentu. Arī te viedokļi dažādi. Uzņēmējs Aivars Bergmanis piekritis nelielā daļā sava meža ienākt vēja enerģijas attīstītājam. Man nav tādas naudas, lai es uzbūvētu savā mežā normālu ceļu, lai es varu iebraukt. Un šis ir viens tas gadījums, ka tas var notikt, jo lai uzstādītu šādus ģeneratorus, pirmais, kas ir jāuzbūvē ceļi, un to viņi apņemas darīt. Kāds kokrūpnieks atzina, ka viņš ar savu produkciju dārgās elektrības dēļ nespēja konkurēt ar citu valstu uzņēmējiem. Lielu daļu atnākušo cilvēku uztrauca tūrisma nozares attīstības ierobežošana, arī ainavas negatīvas izmaiņas un ietekme uz dabu un cilvēku veselību. Par samērīgumu, jo viens ir tas, cik lieli, cik daudz, kādā attālumā, tas, ka ir 800 metri no dzīvojamām mājām, tas mums šķiet vispār abnormāli. Es neticu, ka ir tādā ietekmē izvērtēts uz katru cilvēku atsevišķi, kā ietekmē šī vibrācija, kā ietekmē šī mirgošanās un vispārējais. Kā Latvijā attīstīsies vēja enerģijas iegūšana, vēl nav zināms, jo ir dažādi ierobežojumi, ne tikai iedzīvotāju iebildumi, ietekmes uz vidi un ainava novērtējums. Aizsardzības ministrija ir izveidojusi karti, kurā ir svarīgas teritorijas valsts aizsardzībai. Latvija iedalīta trīs krāsu sektoros. Zaļajā zonā vēja parku būvniecība ir pieļaujama, dzeltenajā zonā izvērtējama, savukārt sarkanajā nav iespējama. Redzam, ka Kurzemē zaļās zonas ir maz. Var teikt, visa teritorija noklāta ar vieniem ierobežojumiem. Nu, diemžēl tāda ir šobrīd tā situācija, bet valstī ir jāattīstās. Enerģētika ir stūrakmens, lai attīstība notiktu. Tieši ar energoresursu neatkarība ir šobrīd vissvarīgākais, kas mums ir jāpanāk. Mēs nākamajā gadā atvienojamies beidzot no Krievijas tīkla, sinhronizējamies ar kopu Eiropas tīklu. Šobrīd vēja parku attīstītāji Latvijā pārvades tīklā ir rezervējuši 6040 megavatu, no kuriem 59% veido saules elektrostacijas, 15% vēja elektrostaciju, bet dažāda veida hibrīdu projekti 26%. Ieva Benefelda, Lāns Peršavicis, Skrundas televīzija.